34 Saeimas opozīcijas deputātiem lūdzot valsts prezidentu neizsludināt grozījumus likumā par partneru attiecību reģistrēšanu pie notāra, Centrālā vēlēšana komisija pēc divām nedēļām sāks parakstu vākšanu, lai jautājumu varētu nodot tautas nobalsošanai. Lai referendumu ierosinātu, vispirms par to jāparakstās vismaz desmitajai daļai balstiesīgo. No iniciatoriem gan nestaro pārliecība, ka šo minimumu izdosies savākt. Tas jāizdara mēnešu laikā, vairāk kā 150 tūkstoši parakstu. Mēs ļoti labi apzināmies, ka tas ir maigi izsakoties sarežģīts izaicinājums. Apvienotā saraksta Saeimas frakcijas vadītājs Tavars pauž, ka apvienības deputāti likuma projektu lūguši apturēt, jo tas izdzīts cauri parlamentam steigā, neieklausoties oponentos. Ja neatnāks pietiekoši daudz cilvēku un neparakstīs, tas parlamentam jārespektē. Ja atnāks un parakstīs un atgriezīs atpakaļ, es teiktu tādu, es tādu iespēju dodu mazāku variantu nekā, kad neizdodas savākt, bet izdodas, un tad tas ir acīm redzams skaidrs signāls, es teiktu tā sarkanā kartiņa šī likuma projekta virzītājiem. Pēc sarunām ar deputātiem, kas apturējuši grozījumus notariāta likumā, paliek iespaids, ka pagaidām partijām nav vienotas kampaņas vēlētāju uzrunāšanai. Katra rīkojas pa savam. Pie apvienotā saraksta deputātiem esot vērsušās vairākas sabiedriskās organizācijas, tajā skaitā kristīgās konfesijas, kuras gatavas mudināt savās rindās. Arī Nacionāla apvienība grib iesaistīt nevalstisko sektoru. Turšiem, kad pirmās nedēļas parādīs šo aktivitāti un tad varēs spriest par šo rezultātu. Nu, šobrīd grūti teikt ir, ja es ņemu, teiksim, tā par piemēru saņemtos e-pastus vēstules, ja, ko mēs saņēmām no dažādiem cilvēkiem, no organizācijām, tad šķiet, ka tas pūls ir liels, kurš tā kā nevēlās tālāk šo likuma virzību. Tas bija arī par pamatu, kāpēc mēs pieņēmām lēmumu parakstīties. Līdzās apvienotā saraksta un Nacionālās apvienības deputātiem pret jaunā partneru attiecību regulējumu spēkā stāšanos parakstījās partijas Latvija pirmajā vietā deputāti. Viņi arī šonedēļ nesekmīgi centās panākt Centrālās vēlēšana komisijas priekšsēdētājas atlaišanu, jo parakstu vākšana nav sākta ātrāk, tādēļ tā iestiepsies ziemas brīvdienās. Es domāju, ka tā ir apzināta sabotāža, lai cilvēki, pēc iespējas mazāk cilvēki varētu parakstīties, un, protams, viņi apzinās, ka parakstīšanās starp Ziemassvētkiem un Jaunogadu būs mazāk nekā tas būtu bijis parastajā laikā. CVK vadītāja Kristīna Sallīte oponē, ka vienu mēnesi ilgajai parakstu vākšanai ir atbilstoši jāsagatavojas. Ir jābūt iecirknim vai tam iespējai parakstīties vismaz 4 stundas dienā, tā kā tas ir tas noteiktais laiks. Ir jābūt apstiprinātāju vietai. Šobrīd, ko mēs vēl nezinām un esam sazinājušies tieši ar attiecīgajām pašvaldībām, cik vietās būs šie te iespēja parakstīties, un no tā tad tālāk sekos visi paziņojumi, kurā vietā šis būs iespējams darīt. Likums nosaka, ka uz 10 000 balstiesīgo ir jābūt vismaz vienai parakstīšanās vietai. Tajās jāalgo darbinieki, viņiem paredzēts maksāt 8 eiro stundā, izmaksas sedzot no valsts budžeta. Tās aplēses ir apmēram ap 1 000 000, un tās veido tieši atalgojums darbiniekiem, kas šīs te darbības veiks. Arī būs jābūt, jāstrādā, būs, nu, diemžēl iekrīt svētki. Atšķirībā no vēlēšanām uz parakstu vākšanu CVK nedrīkst cilvēkus mudināt ierasties, jo tas nozīmētu nostāšanos vienā no pusēm. Tādēļ aģitēšana ir uz pašu iniciatoru pleciem. Piemēram, pirms pusotra gada parakstu vākšana pret ostu reformu iniciēja tagad jau valdībā nokļuvusi Zaļo un Zemnieku savienība. Toreiz nesavāca pat 0,5% no nepieciešamajiem 10% vēlētāju parakstu. Tādēļ referendums nenotika. Pašlaik, nesaistīti ar grozījumiem notariāta likumā, daudz sekmīgāk noris pilnīgi atsevišķu parakstu vākšanu par Saeimas atlaišanu. Tajā var balsot arī elektroniski. Pēdējās dienās temps gan ir noplacis, taču iniciatoriem vēl ir gads laika. Uz šodienu ir jau savāktas 30 000 balses, tātad 30 000 parakstē. Un tas ir ļoti daudz, ņemot vērā to, ka nekāda kampaņa vēl nav bijusi saistībā ar parakstu vākšanu. No nākamās nedēļas mēs aktīvi informēsim sabiedrību par iespēju parakstīties par Saeimas atlaišanu. Līdz ar to man ir pārliecība, ka mums izdosies savākt 155 000 parakstu.
Saimas atlaišana grib panākt ne tikai Šlesera partiju Latvija pirmajā vietā, kas pati ir pārstāvēta Saimā, bet arī kolēģi no Stabilitātei, agrākā Latvijas-Krievu savienība, kas tagad pārsaukta par Pamats LV un citas organizācijas. Starp mazāk zināmajām ir apvienība jaunlatviešu, pie kuras sevi pieskaita deputāte Glorija Grevcova. Kāpēc jūs gribat atlaist Saimu un tajā skaitā arī sevi? Ziniet, es gāju uz Saimu ar domu, ka visa likumdošana būs pakārtota uz sabiedrības interesēm. Un mēs bieži vien redzam, ka tā saucamā kompromisu politika un piekāpšanās nav sabiedrības interesēs. Jāatzīmē, ka divas tiesu instances notiesājušas Grevcovu krimināllietā par nepatiesas informācijas sniegšanu CVK. Viņa spriedumu pārsūdzējusi, bet, ja tas stāsies spēkā, Grevcova zaudēs deputāta amatu. Grevcova stāsta, ka Saimas atlaišanas panākšanai pievienojusies bijušās deputātas Jūlijas Stepaņenko partijas suverēnā vara darba grupai, lai koordinētu kampaņu. Personīgi par savu deputātu algu es arī iegādājos un veidoju skrejlapas, kuras cilvēkiem kā informatīvais materiāls tiks izplatītas. Turpretim opozīcijā sēdošā partija Stabilitātei pašlaik aktīvi nemetas Saimas atlaišanas kampaņā, lai neciestu partijas darbs Saimā. Man, protams, par referendumā sākumā ir bijis diezgan optimisks skatījums. Es domāju, ka mēs mēnešu laika savāksim 150 tūkstoši. Bet tauta izlēmusi savādāk. Uz dotu momentu ir tur aptuveni 30 tūkstoši, un tas cipars ir apstājies. Varbūt viņš izaugs, bet es nedomāju, ka koordināli. Par Saimas atlaišanu sācis aģitēt arī Eiroparlamenta deputāts bijušais Rīgas mērs Nils Ušakovs. Par tautas vēlēt prezidentu es jau parakstījos, tāpēc parakstāmies par Saimas atlaišanu. Lai gan Saskaņa nav formāli parakstījusi iniciatīvu par parlamentu atsaukšanu, partija vāc balsis par tautas vēlētu prezidentu. Un pie viena Ušakovs māca savus sekotājus, kā visvieglāk izteikties par Saimas atlaišanu. Jāatzīmē, ka savācot teju 155 tūkstošus parakstu, Saima atlaista netika. Tad būtu jārīko referendums, kurā par atlaišanu būtu jānobalso nevien vairākumam, bet arī ne mazākā divām trešdaļām no iepriekšējās Saimas vēlētājiem, tātad vairāk nekā 600 tūkstošiem.